Arī šodien, 6. dienā kopš pazušanas, Annas Jansones meklēšana Valgunas pagastā turpinās. Valsts policija no plašiem komentāriem izvairās, jo tas var traucēt izmeklēšanu. Taču policijas pārstāvu uzsver, ka darbs tiek veikts atbilstīgi un meklēšana tika uzsākta nekavējoties. Pārskatot visu, kas šajās dienās ir darīts, šobrīd nav šaubu par policistu darbu un to, ka jau no pirmās saņemtās minūtes tika iedarbināta pilna apjoma meklēšanas pasākuma atbilstoši konkrētajai situācijai un apstākļiem. Tika veikti plaša mēroga meklēšanas pasākuma un darbības, kā tas tiek darīts visos šāda veida gadījumos. Un arī to, ka tajā pat vakarā tika pieprasīta informācija no autonomas arī no mobilo sakura operatora. Par savstarpējo saziņu starp uzņēmumu Bolt un valsts policiju abām pusēm viedokļi atšķiras. Uzņēmums vien vakar komentēja, ka visa saziņa ar valsts policiju notika 2. Novembrī. Pirmo pieprasījumu no policijas viņi saņēmuši aptuveni 3 naktī, un tas bijis par taksometru braucieniem. Nākamo precizēto pieprasījumu uzņēmuma pārstāvis saņēmis tās pašas dienas 8:00 no rīta. Uzņēmums norāda, ka visi dati tika sniegti nekavējoties. Šodien uzņēmuma pārstāvi Latvijas televīzijai interviju atteica, norādot, ka sadarbojas ar valsts policiju un sniedz visu nepieciešamo informāciju. Pazudušās sievietes vīrs sarunā pagājušo nedēļu atzina, ka pēc policijas informācijas uzzinājas, kur atrasta automašīna. Policija atrada no rīta saganīto boltu un atrada to precīzo vietu. Jā. Tas ir fakts. Šodien iesaistoties plašiem valsts policijas spēkiem, zemesardzei, meklēšanas organizācijai bezvēsts.lv un sievietes paziņām notiek aktīva meklēšana, piesaistīti arī ūdenslīdēji un drons. Valsts policija aicina atsaukties iedzīvotājus, kur automašīnās ir uzstādīti video reģistrātori, un kuri šī gada 1. Novembrī laika posmā no 11. rītā līdz 5. Vakarā brauc pa autoceļu P101, kas ir starp Liepājas šosei apdzīvotu vietu Kaļķi un Ventspils šosei apdzīvotu vietu Kūdra. Ar jebkādu noderīgu informāciju iedzīvotājiem lūgums zvanīt pa tālruni 110. Aleksandrs Straume, Latvijas televīzija.